šķēršļi nu, jau kādu laiku ir turēti noliktavās, taču tagad mācību laikā tie tiek izpakoti un vesti tālāk, jau tuvāk robežai. Izpakoti tiek Hesko bastionu jeb barjeru režģi, tiem vidū bērs smiltis. Atšķirībā no metāla ežiem vai betona pūķa zobiem, tie domāti nevis, lai aizturētu ienaidnieku, bet lai aizsargātu no apšaudes vai šķembām. Pierobežātos izvietos pie robežapsardzības nodaļām. Tām līdzās būs arī šķēršļi. Tad ir gari bloki, tie ir vairākas ātruma ierobežošanai, kas būs izvietoti pirms posteņa un aiz posteņa, kas ir vairāk domāti ceļa ātruma samazināšanai. Un būs papildus metāla leži, kuras vajadzības gadījumā uzstumj uz ceļa un viņi noblokē kustību pilnībā. Kur un kādu šķēršļu slikt, izvērtēts pēc tā, kādi ceļi vai dabišķie šķēršļi ir gan mūsu, gan pretējā robežas pusē. Ja līdz šim uz Latvijas-Krievijas robežas fizisks šķērslis bija tikai žoks, tagad arī betona bloki. Un šeit tā kā arī diezgan stabila pamatne, mēs izmantojam šoreiz nevis pūķu zobu slaunos, kurus mums pārsvarā paredzēts izmantot ir atklātos apvidos, šeit mēs izvietojam šos te Lego blokus. Jo Lego bloks tādā ziņā ļoti pateicis, ka var likt dažādās kombinācijās, variācijās, un viņš ir diezgan smags, jā, vairāk kā 2 tonnas svērš šis viens pats bloks, līdz ar to viņu izkustināti būs ļoti, ļoti sarežģīti. Palīdz arī daba. Latvijas austrumu robeža ir pateicīgs apvidus ienaidnieka aizturēšanai, vērtē pulkvežlietnic. Palīdz purvi, upes, meži, bīstamāki ir atklātāki lauki. Tur izvietos pūķa zobus. Drošību var pastiprināt arī ar prettanku grāvjiem. Viens tāds jau pavasarī tapa meža ceļa bloķēšanai. Pēcāk uznāca stipras lietavas, pēc kurām konstatēts, grāvji jānostiprina. Šajā gadījumā mums ir dabai draudzīgais kokos un salmu šķiedru maisījums ar mazajām zāles sēklām, kas ieaugs un nostiprinās šos te vaļņus, lai būtu ilgtermiņā. Pagaidām darbus veic Latgales zemesargi, bet pēcāk palīgā nāks arī citas brigādes. Pretmobilitātes šķēršļu izvietošana turpināsies nevis mēnešu, bet gadu garumā. Lēš inženieri. Dinieji Mļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.